Tā diena klāt, jāpērk dāvanas. Taisīsim paši ēdamās. Tagad jāiet jāiepērkās bišķi. Galvenā lieta, ko vajag uzdāvināt, ir dzīvniekiem kaut ko. Mēs uzdāvināsim Reksim kaulu. Un kaulus labs var dabūt centrāli tirgus gaisa paviljonā. Pašas suņas nevar vest iekšā. Realitāte šovs meklē Reksim kaulu. Мне надо косочку, как мультфильм для собаки. Ну да, да, вот эту. Люда! Люда? Косточку для собаки, такую красивую надо. Для Крисмас, да. Нету здесь, да? Хорошо, ищем, ищем. Jums nav tāds skaists kauls? Man viss sacirts. Viss sacirts, ja? Nu, kauls, ja? Jā. Super Rekša kauls. Cik jāmaksā? Dāvana. Dāvana? Paldies. Super, kauls ir. Demaslēt ļoti strauji tuvojās, un visi tagad pērkās baigi. Mēs darbišķiņi iepirkāmies. Un uztaisīsim dāvanas paši ēdamās. Uztaisīsim piparkūkus, piparkūku mīkla. Piparkūku mīklai ir svarīgs tas pipars, ko mēs liekam klāt. Īstenībā tas pipars tur ir ļoti maz. Tā pamatlieta, ko parasti jūt piparkūkām, ir kanēls, kardamons un krustnegliņa. Taisīšu piparkūkus un taisīšu smaržas. Ziemassvētku, ko es dāvināšu sievai. Vienkārši apgrauzdē visas tās Ziemassvētku garšvielas, kas mums ir. Ieliec viņas burkā, tamēr viņas vēl siltas, attais vaļā un Ziemassvētku sajūta parādās. Tā, man vajag rekur divi kardamoni, viena krustnegliņa. Es taisīšu maz to mīklu, jo nav jau jēga tur pārforsēt, un tad mums, zinu, visu raidījumu mīcīt mīklu. Viens smaržīgais pipars, kanēlis. Redzat, visas tās garšvielas ir veselā veidā, viņas nav pulveri. Tad ņemam vaniļas pākstis, tad cik tā ir vaniļas pākstis. Ja? Tad var nopirkt arī vaniļas cukuru kā tādu. Vaniļas cukurs pārsvarā ir, nevis pārsvarā, bet nu, gandrīz vai 100%, ir ķīmiski radīta viela, nu, laboratorijā uztaisīta. Savukārt vaniļa nāk no vaniļas pākstis, un šitā ir dabīga lieta. Kā jūs varat uztaisīt vaniļas cukuru mājās, vienkārši nopērkat šitādu pāksti un iebliežat viņu cukurā iekšā, vienkārši iemērcat. Cukurs smaržos pēc vaniļas, viņš ir šausmīgi iedarbīgs. Tā vaniļa mazlietiņa. Šitā ir sakaltusi pākstis, viņai parasti viņa nāk tādos, nu, tā kā vakuma trauciņos. Un tad viņa nesakalst, un tad viņa ir vēl iedarbīgāka. Vēl vajag mazlietiņa citrona, mazlietiņa mandarīna. Var ņemt apelsīnu arī, dzene. Visu šito te man vajag tagad sasmalcināt, lai mums tā piparkūka nebūtu. Neiet tas viss. Zobos. Mēs no sākuma sasmalcinām to visu. Šitā te ar nazīti. Un pēc tam to visu paņemam vienkārši ar glāzi. Var, nu, ja mājā ir piesta, lai kafijas dzirneviņas, tad to var darīt arī kafijas dzirneviņās. Tad viss būs daudzreiz vienmērīgāk. Galvenais, viņu vajag sasmalcināt līdz tādam līmenim, un viņš zobus nenolauž. Rītīgi smaržo uzreiz tas kardamons visu. Tad ņemam to citronu un iegriežam. Mandarīnu iegriežam. Viss tas telēti stāv. Uzliekam glāzīti virsū, lai viņš viss neaiziet pa gaišu tās smaržas. Opa. Ņemam katliņu, ņemam sviestu. Te ir 200 grami. Un tad nogriežam apmēram šitā tecī būs kaut kādi grami 50. Starp citu šitā te baigi vienkārši sviestu griezt tājus. To paciņu nav jātais vaļā, šitādu pašu ieliek leduskapī iekšā un stāv. Redzat, sviestu izkausējam, ja? Tad ņemam iesala ekstraktu. Var cikot iesala šitāds. Te ir nopērkams arī krievu ražojums. Šitas kaut kāds maķinīti liekas garšīgāks. Šito apmēram kaut kādas ēdamkarotas divas. Nu, proporcionāli. Redzat, cik daudz burciņā paņēma. Redzat? Tik tad daudz apmēram. Kādreiz tām piparkūkām taisīja, nu, senie latvieši. Nu, īstenībā tas ir vācu. No Vācijas latviešu tas ir ienācis. Kādreiz taisīja uz biešu sīrupu, cukurbiešu sīrupu bāzes. Nu, nevis ņēma iesalu, bet to cukurbiešu sīrupu. Tas cukurbiešu sīrups ir
Cukurbietas vienkārši novārītas. Viņās ir daudz cukurs un viņš sakaramelizējas. Visas šitās te garšvielas ir uzmundrinošas un viņas visas paver vaļā ļoti daudz nu, garšas sajūtas. Un viņas visas ir ņipras. Nu, kā viņas visas ir diezgan tādas... Tad es ieliku iekšā tās visas sadauzītās garšvielas. Jā, nogriež zemāks uguns. Un ir jau, viss jau smaržo pēc piparkūkām. Šis te viss ir uz lēnas uguns tagad maisot. Ir pierābišķi, tā nedrīkst. Uz lēnas uguns šitā te jāmaisa. Tad ņemam cukuru. Atkarībā, cik mēs saldas gribam. Nu, es paņemšu apmēram nepilnas divas ēdamkarotes. Nu, divas ēdamkarotes, lai bišķiņi saldāks ir. Redz, mums jau viņš sāk karamelizēties. Par tām piparkūku mīklām runājot, tās piparkūku mīklas ir ļoti daudz dažādu veidu. Šitās te ir, nu, es pielikšu sodu, viņas nebūs baigi kraukšķīgas, viņas būs tādas... Ūdeni mazliet pielēju. Siltu. Es biju aizrāvies ar tām kraukšķīgajām šausmīgi, bet tagad man sāk iepatikties atkal tādas maigākas. Nu, ja jūs gribat, lai viņas ir tādas pufīgākas, vienkārši pieliek cepamo pulveru klāt. Nu, vai zodā. Es pielikšu arī olu. Nu, redzat, šitāds te uz lēnas uguns, jums šitāds te jāuztais tagad ir. Lai tas cukurs pilnībā izšķīst, jau var redzēt, kad ir tie graudiņi, lai viņi tur tā lēnām vārās. Pa to laiciņu milti. Proporcionāli paskatīšos, es uz acu vienkārši likšu. Šitā te man apmēram vajadzēs, tas ir. Te ir kilograms, 200 gramu. Tad es tajos miltos ielikšu iekšā vēl īstos piparus. Šito visu samaisīšu. Noliet arī cukuru, lai viņš arī sakaramelizē kopā. Ja jūs gribat izteiktāku garšu, tad tās garšvielas vajag likt iekšā katlā. Ja jūs gribat, lai viņas ir maigākas un nav tik ņipras un tik tādas viendabīgas tās garšas, tad liekat šitajā sausajā maisījumā. Šito te mums ir jāsamaisa. Šito maisam visu laiku arī. Ņemam to cepamo pulveri. Cepamo pulveri jūs viņu pieliksiet daudz, tad viņš uzcelsies šausmīgi augšā. Un viņš arī garšos, nu, pēc cepamā pulvera, tāpēc ar viņu vajag tā paigi uzmanīgi. Un te ir tāds, nu, naža gals. Trešdaļa tēkarotes. Tad man ir amaretto, kas ir mandeļu liķieris, to es arī piešauju klāt. Šitā nav obligāta lieta, man vienkārši viņš ir mājās un viņu izdzert īsti neviens nevar. Un tas dos vienkārši to riekstaini, nu, riekstu garšu. Var likt klāt arī šajā gadījumā kaut kādas žāvētas auglīšas sasmalcinātas, riekstiņas apgrauzdētas. Ļoti labi, viss jau smaržo pēc piparkūkām. Liekam iekšā tos miltus. Tagad viendabīgi maisam. Jūs gribat, lai viņi būtu vēl brūnāki. Ja man viņa tēta ir tāda gaiša brūna, jūs gribat vēl brūnāk, tad jūs varat to cukuru, ko es liku apkaramelizēt, jūs varat pielikt vairāk ekstraktu. Redz, viss tas ir sagājis iekšā, noņemam uguni nost un maisam. Tēt, mums viņš galvenais, lai viņš vienmērīgi atdziest, lai viņš atdzistu vēl labāk, mēs paņemam to te visu, varam pārkrāmēt bļodā. Vienkārši, lai tas katls nepierauj, ja jūs, kamēr viņš atdziest, jums vajag maisīt, jūs varat to izdarīt pārkrāmējot bļodā. Nav baigars. Tā veikala mīkla ir brūnāka, jo tur pārsvarā ir karamelizēta cukuru vairāk. Un, jo viņš ir brūnāks, jo viņš izskatās apetetlīgāks, labāk pārdot. Cukurs, iesals, krāsviela, nu, var būt dažādi varianti. Kā, nu, kuram tās ir sirdsapziņa pārdevējiem, lai to darīt. Nu, jā, nu, tad viņš tēt ir atdzisis. Ņemam, ieliekam iekšā olu. Ola viņu pacels augstāk, un ja jūs neliksiet olu, tad jums būs plānas un kraukšķīgas. Ja jūs pieliksiet olu, viņas būs tādas pupīgākas. Šito visu tagad iemaisam iekšā. Viņu nevajag atdzesēt līdz pilnīgai nulītai, bet līdz tādai konsistencei, kad vēl var iemaisīt. Jūs redzat, viņš silts vēl mazliet viņu kūp. Viendabīgi visu jāuztais. Viendabīgu bez kunkuļiem, bez olas gabaliņiem. Un to nevar izdarīt ar neko citu, kā tikai ar roku. Ja, tad to mīklu ieliekam ļodā. Jūs gribat, lai viņi būtu vēl kraukšķīgāk, varat pielikt vairāk miltus. Viņa ir silta un viņa man būs mīklas konsistencija. Tātad viņa izskatās pēc tādas pļūras. Kā var uztrāpīt to pareizo konsistenci? To var uztrāpīt pēc izjūtas, bet tātad viņa nāksies vēl vienreiz apmīcīt un tad jūs varat pielikt vairāk miltus, mazāk miltus. Tā kā tur, nu, nošaut greizi īsti nav iespējams.
Viss šis ir gatavs. Ir tāda dāvana, kā silta sirds, ko pūs.